Trio Artišok atklās Rīgas festivālu. Koncertu programmas nosaukums – Bolero. Īstena spāņu temperamentīga deja. Mēģināsim pietuvoties Spānijas saulainajiem un tveicīgajiem vakariem, kuros izskan skaista mūzika un mēs varam baudīt brīnišķīgu atmosfēru. Ka mūsu programmā būs divi spāņu autori, kas ir Manuels de Falla ar septiņām spāņu populārajām tautas dziesmām un Enrique Granados ar smeldzīgo intermezzo un spāņu deju. Būs arī ne tikai spāņi, bet tādi, kuri, kā viņi paši saka, kuriem ir spāņu sirds, kā Čiks Korejā, vai arī daži, kurus iedvesmo spāņu autori. Jā, un ar ko tad mums asociējas Bolero? Visu pirms jau noteikti ar Morisa Ravela skaņdarbu, kas ir rakstīts simfoniskajam orķestrim. Un man liekas, tur ir viena no visgrūtākajām sitam instrumentālistu partijām, jo visu šo laiku ir jāiztur īstena spriedze un sitam instrumentālistam jāspēlē uz mazās bundziņas. Mums ir brīnišķīga Elīna, kura to arī var izdarīt. Un, protams, Andrejs Puškarevs ir veidojis aranžiju tieši mūsu sastāvam. Tāds neliels silto zemju izbrauciens. Paķersim līdz arī nedaudz no Francijas, kā jau Ravels tur, es domāju, lai viņš neizstos vientuļš, Artūrs Maskats arī ir sarakstījis tādu pastaigu nakti, pastaigu Parīzes naktī. Un mēģināsim šajā vakarā uzburt tādu krāsainu, nedaudz smeldzīgu, temperamentīgu, kaismīgu, vasaras nakti.